Citēji, ka tādi visos orķestros viņiem ir jābūt kaskadieriem. Nu, vispār muzikantam ir jābūt veiklam. Ja violniekam pasaka, ka viņam tā viola jāapgriež otrādi, un tad tur jāsita ar knipi pa vienu pusi, jo komponists tā ir izdomājis, tā violniekam tas ir jādara. Visiem muzikantiem, bet citējiem, jo sevišķi jābūt kaskadieriem. Viņam pateiks kaut kādu jaunu instrumentu. Viņam tas instruments gandrīz vai jāuztais. Es vienreiz uztaisīju arī tādu instrumentu. Nepateikšu, kas par skaņdarbu pūtai orķestri Rīga. Pašam vajadzēja spēlēt kratīt. Viņš sastāvēja no tiem zvaniņiem, īstiem tā valdēja tie, ziniet, tādi maziņi dzelteni, ja? Un vēl tur bija kaut kas tur klāt, un viss. Un tas bija, mēs skatāmies pēc kaut kāda veca attēla, viņam bija nosaukums vāciski. Kaut kādā tur šausmīgi svinīgā tur uvertīrā beigās, tas paredzēts tāds krateikals tur bija. Jā, nu, gandrīz vai tā. Un, nu, komponistiem var dažādas idejas ienākt prātā, bet tas bija vecs skaņdarbs, kur tas instruments jau bija kā tāds. Un neviens tādu instrumentu, protams, to skolā nemācīs spēlēt. Tas ir pieauguši cilvēki visiem, rezultāts ir jāsasniedz un jāizdara tas, kas jāizdara. Es gribētu par šo instrumentu pastāstīt tādu lietu. Tā kā parasti, nu, kur šādas zvaniņas lieto? Orķestros, jā, nu, protams, simfoniska orķestri, bet pūtēju orķestros ļoti daudz. Tātad viss armijas militāros orķestros ir liras, jā, ko tur ar vienu roku vai atbalsta kaut kur viņas tur uz jostas vai kā. Nu, un tad viņi spēlē. Un tās liras, jūs zināt, kā ir izkārtotas. Šādā veidā stāv plāksnīts. Vienā pusē pa divi, pa trīs, otrā pilnrinda, jā, kā tur sanāk, jā, kurā pusē kas. Nu, un šis ir interesants moments, ka te plāksnīt, jā, redzēs, neredzēs tik tā, ka vienā pusē ir piecas līnijas, un tā noci ir uzīmēta tāda, kāda viņa ir. Piemēram, šis ir rēdies, jā. Un otrā pusē, nē, nepareizi es pateicu, šis ir soldies, jā, soldies tā un soldies šitā, jā. Viņi ir domāt, ja lieku uz šādiem zvaniņiem, teiksim, kā varētu spēlēt uz tādu galdiņu, teiksim, vai ne, vai uz kādu statīvu, tad tā rūpnīca, kas ir ražojis, viņi ražojis uzreiz priekš divām vajadzībām. Viņas var salikt uz liras, un tad viņam ir, teiksim, šajā pusē tas zīmējums, ka tāds cilvēks, kas nepazīst nots varbūt, bet viņam jāspēlē, viņam ir tur dažs nots uzrakstīts, kaut kāds solo, viņš viņu iemācās. Par šito jāsit, par to viss ir. Bērniem, starp citu, ļoti laba metoda, ja šādā veidā uzlīmēt uz klavierēm nots, tad viņš redzētu. Kaut vai piec, nu, tur visādi varianti, vai ne? Bet, nu, šitas tajos laikos noteikti atviegloja tādu, cikiem jau tur bija tās muzikas skolas, vai ne? Bet bungs spēlēja, vajadzēja šito nospēlēt. Bet, nu, tas ir domāts diviem instrumentiem, gan lirai, gan šādu veidu izkārtojumam. Zvaniņi kampanēli itāliski un glokenšpīl vāciski. Jā, glokenšpīl. Zvanu spēles. Latviski arī tūkots kādreiz ir tā. Nu, pasaulē arī ražo zvaniņus ar pedāli. Kad tur spied pedāli, nav roku jāslāpē un arī lielāk pat diapazā. Nu, varianti ir šausmīgi dažādi. Tie sitami instrumenti tiek izgudrot no jauna, meklē kaut kur varbūt. Un arī nacionālie, katrai tautai savu nacionālie instrumenti. Un tie visi tiek ieviesti, kā saka, orķestrī, un kurš komponists kaut ko tur atrod. Un no jauna izgudrot, tāpatās, kā ienāca ideja spēlēt par tiem rezonatoriem, ar tiem sitamajam, no, pa virs, vai ne? Nu, tas arī vienkārši ģeniāla ideja, jā. Skaņdarbs spēlē pa turien, nu, tādas lietas. Jā. Lai man bišķi pa zem. Katru.